Aicinot Latvijas uzņēmumus saņemt līdzfinansējumu darbinieku apmācībām informācijas un komunikācijas tehnoloģiju jomā, šodien tiek uzsākta informatīva kampaņa Zināšanas vairo iespējas. Kampaņas mērķis ir pievērst nozares un ar to saistīto uzņēmumu uzmanību iespējām saņemt līdz pat 70% Eiropas Savienības līdzfinansējuma savu darbinieku profesionālo kompetenču celšanai. Uz sarunu esam aicinājuši Latvijas informācijas un komunikācijas tehnoloģijas asociācijas vadītāju Signi Bāliņu. Labrīt. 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 Jā, laikā, kad pasauli kļūst tehnoloģijām bagātāk, noteikti tik vienām prasmēm ir izšķiroša loma efektīvas un konkurētspējīgas uzņēmējdarbības vides veidošanā. Kā raksturojums prasmi līmenis Latvijā informācijas un komunikācijas tehnoloģiju jomā? Šis vispārējais digitālo prasmi līmenis Latvijā, es gribētu teikt, ka mums nav īpaši augsts, bet tas ir tas, ko mums uzrāda dažādas Eiropas statistikas. Ja? Bet, ja mēs runājam par mūsu nozares uzņēmumiem, tad, protams, kad, lai mēs varētu radīt konkurētspējīgus produktus, un mēs radām konkurētspējīgus produktus, jo vairāk kā puse no nozares apgrozījuma ir eksports, ja? Tad, protams, kad mūsu uzņēmuma darbiniekiem ir jābūt zinošiem, ir jābūt konkurētspējīgiem, un tieši tādēļ mums ir šī kampaņa, ja, un tieši tādēļ mēs gribam aicināt tik vienu IT nozares uzņēmumu, un ne tikai IT nozares uzņēmumu, bet tos uzņēmumus, kuri plaši izmanto tehnoloģijas, izmantot šo iespēju, un vēl līdz gada beigām mācīt saviem darbiniekiem, lai darbinieki apgūtu tās prasmes, tās zināšanas, kas varētu vēl veicināt šo uzņēmumu konkurētspēju. Kādās programmās tās zināšanas ir iespējams pilnveidot? Tur droši vien ir izvēles iespējas. Jā, šī zināšanas ir tiešām viņas var pilnveidot visdažādākajās jomās. Tas ir gan par dažādiem specifiskiem tehnoloģiskiem rīkiem, kurus mēs izmantojam, lai radītu savus produktus, gan digitālajā marketingā, gan marketingā, ka tādā, gan projektu vadībā, arī procesu vadībā, tad kā organizēt, teiksim, izstrādi, kā organizēt procesus uzņēmumā, tad šis tēmu loks ir ļoti, ļoti plašs, un mums kampaņu, es gribētu teikt, visvienkāršāk, lai atrastu to informāciju, ir doties uz Liktas mājaslapu, likta.lv, un tur pirmajā lapā uzreiz ir kampaņas logo, un tad var redzēt visas šīs plašās iespējas, un ja kāds uzņēmums neatrod tajā klāstā, ko mēs piedāvājam, to kursu, kas viņam ir nepieciešams, tad var droši mums rakstīt, un mēs varam veidot šīs apmācības arī speciāli konkrētu uzņēmumu vajadzībām, jo tiešām tas, kas ir nepieciešams, nav. Un šīs apmācības ir iespējams gan klātienē, gan arī attālināti organizēt tieši jūsu uzņēmumu vajadzībām. Un tas apmācības ir iespējams gan pie mums Latvijā, gan arī ārpus, ja šī specifika, teiksim, mūsu Latvijas mācības spēka nenodroša. Mm-hmm. Kāda ir jūsu prognoze, cik aktīvi vispār uzņēmumi izmantos šādu iespēju atlikušajā gada laikā, un kas tad varētu būt aktīvāki, mazie, vidējie, lielie uzņēmumi? Tradicionāli aktīvākie ir lielie uzņēmumi, jo lielam uzņēmumam ir tā kā, lielāks ieguvums pēc tam arī no šīm mācībām, bet šīs programmas specifika ir, ka tieši mazie uzņēmumi ir tie, kuriem šis atbalsts, ko pēc tam atmaksā no struktūra fondiem šo finansējumu atpakaļ, ir 70%. Lielajiem uzņēmumiem tie ir 50%. Ja? Tā kā es gribētu aicināt ikvienu mazo uzņēmumu vai vidējā uzņēmuma vadītāju īpašnieku tiešām padomāt par to un izmantot šo iespēju, jo pēc pusotras nedēļas sākās septembris, un tas ir ne tikai tas laiks, kad mūsu bērni un studenti dodas uz skolām, studenti dodas uz augstskolām studēt, bet arī mēs visi tie, kas strādājam, ja? Arī mēs varam gūt jaunas zināšanas, un šis tiešām ir ļoti labs laiks un ļoti laba iespēja to vēl izmantot. Kāds ir tas pieejamais kopējais finansējuma apmērs un varbūt cik dārgs ir tās kaut kādas vienas mācības, ko kā teikt, tagad varbūt liels uzņēmums var iegūt par puscenu jaunu un mazs vēl par izdevīgāku piedāvājumu? Šis pieejamais finansējums, kas mums ir līdz gada beigām vēl pieejams, ir vairāk kā 200 tūkstoši. Un, ja mēs runājam par mācībām, tad mācības ir tas cenas ir visplašākajā spektrā. Ir kursi, kas ir cenā līdz 100 eiro, ir kursi, kuri maksā vairākus tūkstošus. Ja? Tad atkarībā no tā specifikas, atkarībā no tā, vai tie ir dziļi tehnoloģiski kursi, vai tas ir pie mums šeit Latvijā, vai arī ārpus Latvijas. Ja? Tad tas spektrs ir ļoti plašs, un tiešām, es domāju, ka tik viens uzņēmums tur var atrast
nu, tās lietas, kas ir nepieciešamas, lai šis uzņēmums būtu konkurētspējīgāks. Tāpat ir daudzi kursi arī par komerciju, par e-komerciju. Ja? Mums pēdējie gadi bija tie, ka tiešām e-komercija ļoti plaši attīstījās un uzņēmumi izmanto šīs iespējas. Tā kā, jā, gribētu teikt, mācīties nekad nav par vēlu, un jebkurš atradīs nu, kaut ko tādu, kas viņam būtu nepieciešams un vienkārši vajag saņemties un iet vietnē un paskatīties uz tām visām lietām. Jā, no sarunas ar jums varam secināt, ka digitalizācija un tehnoloģiskās inovācijas tomēr ir izaicinājums mūsu uzņēmēju vidū. Pati starp citu pērnu, pirms tajā laikā, kad tika veidot tā brīža jaunā valdība, minējāt, ka valdībai jāveido vienots valsts digitalizācijas pārvaldes modelis šajā nozarē un šajā jomā izaugsmas un attīstības veicināšanai un digitālās transformācijas mērķu sasniegšanai. Vai nu jau aizjošā valdība to ir spērusi kā tādu būtisku soli, un vai tas ir tas, ko faktiski jūs joprojām akcentētu arī nākamajai topošajai koalīcijai, topošajai valdībai? Es gribētu teikt, ka tas ir tas darbs, kas ir uzsākts, bet kas ir noteikti jāturpina arī nākamajai valdībai, jo bez šīs digitālās transformācijas un bez tā, ka mēs tiešām domājam par, mēs tā kompleksu domājam par to gan valsts pusē, gan uzņēmējdarbības pusē, gan sabiedrības pusē, kā mēs izmantojam to tehnoloģijas sniegtās iespējas. Nu, valsts, teiksim, tas, par ko mēs visi gaidām, kad mums būs šis izrāviens, ekonomikas izrāviens, mums kļūst dinamiskāk mūsu ekonomika, mūsdienās tas nav iespējams. Un šie izaicinājumi, tehnoloģiski izaicinājumi, viņi ar katru dienu parādās aizvien jauni. Un līdz ar to, es teiktu, arī jaunajai valdībai par to ir jādomā, un tādī brīdī, kad būs nominēts premjers, tad, kad veidosies arī koalīcija un būs sapratni par ministriem, mēs no nozares puses noteikti iesim uz sarunām un runāsim par to, ka visi šīs jautājumi, kas ir saistīti ar digitālo transformāciju, ar digitālām tehnoloģijām, tam ir jābūt dienas kārtībā, jo pretējā gadījumā mēs nekādā veidā neesam spējīgi panākt pārējās Eiropas valstis ja, un izrauties uz priekšu. Jā, skaidrs, tā ir šodien un arī to, protams, arī nākotni. Paldies šorīt par sarunu, lai izdevusies arī kampaņu un lai tad uzņēmēji aktīvi piesakās šīm apmācībām. Paldies par sarunu. Paldies. Informācijas un komunikācijas tehnoloģijas asociācijas vadītājs Signe Bāla.